Joprojām sarežģīta situācija plūdu skartajā Augšdaugavas novadā. Tur svētku laikā apludinātas jau vairāk nekā 300 mājas un 25 ceļu posmi. Šobrīd ūdens līmenis stabilizējies un pamazām sāk kristies, kas gan var radīt jaunus sarežģījumus. Latvijas austrumos joprojām spēkā dzeltenais brīdinājums, bet Daugavas krastos no Daugavpils līdz Līvāniem oranžais brīdinājums par bīstamu ūdens līmeni. Īsi pirms lieldienām vissarežģītākā situācija veidojās Daugavas krastā pie Maļu ku vasarnīcu ciemata, tā informē Augšdaugavas novada izpilddirektors Pēteris Dzalbe. Ceturtdien un piektdien pacēlās Daugavas līmenis līdz maksimumam, un to vasarnīcu kooperatīvu caur mazās upītes ieteku aizpludināja 100 mājas, un ūdens līmenis izlīdzinājās šorīt abās Daugavas pusēs, ar ko tātad vēl plus 100 mājas ir apludinātas. Labi, ka ūdens plūda pamazām nevis caur dambi, bet caur pašteci, ja, un visas ģimenes, kas ir bijušas tanī apdraudētajā teritorijā, visas ir pametušas savas mājas. Varbūt tikai viena vai divas ģimenes turpina dzīvot ar generatoriem, jo aizvakar pēcpusdienā pulkstens pieciem, tad, kad ūdens pietuvojās augstspriegumā tīklam, tai apakšstacija viņu arī atslēdza no elektrības. Arī gaidam, ka no rītdienas sāksies ūdens pazemināšanās, tad jau līdz piekdienai varēsim novērtēt, kādi ir pirmie zaudējumi, no un pēc divām nedēļām varēsim apkopot visu informāciju, tad, kad ūdens aizies vismaz metru projām. Augšdaugavas novadā ūdens līmenis ir sācis pazemināties, bet ļoti nedaudz par dažiem centimetriem, bet augstāk Krāslavas novadā jau kritums ir pēdējā diennaktī par aptuveni 10 centimetriem, un prognozes rāda, ka līdz šīs nedēļas beigām Daugavā pie Daugavpils ūdens līmenis būs krities par pat vairāk nekā metru. Pašvaldība ūdens krišanos un atkāpšanos no aplūdušajām palienēm gaida ar bažām. Ja tas notiks strauji, tad iespējams, ka aplūdušie ceļi ar straumi tiks izskaloti.